Re, viss ēters ir te! Igaunijā Oskara Luce romānu Pavasaris zina visi. Un Palamūzes ciemā, kur iespējams pirms 100 gadiem norisinājās romāna darbība, katram igaunim esot vienreiz dzīvē jānopīst. Tā ir igauņu bērnības sajūta. Kad mēs atceramies savus skolas gadus, vienmēr brīnāmies, cik naivi mēs bijām. Visas problēmas, par kurām mēs tagad smejamies un mums ir jautri, toreiz šķita pilnīga traģēdija. Tur arī rodas naivitāte. Dēls teātra aktieri izrādē Pavasaris rada savu skolas laiku. Sasēžas lielos skolas solos Mārtiņa Vilkāša radītajā scenogrāfijā. Un skolas dzīve ar delvarībām un prieku var sākties. Valoda ir simtsgadīga. Tas arī uzreiz, man liekas, automātiski iedod jau kaut kādu naivismu un tādu to laiku. Naivums jau nav jāspēlē tieši kā jāspēlē. Tur jau pietiek ar to tās tēmas un kā viņas tiek risinātas. Katram varonim ir savs raksturs. Arno, aktieris Lauris Subotnieks, ir puisis ar lirisko dvēseli. Viņa lielais draugs ir nevēdnīgais Tots, aktieris Lauris Dzelzītis, kurš pārdod iekārojumus lietītis. Cits kādam nodara pāri, cits otru nosūdz, ir sīka manīšanās un arī mazi kauti, kā jau skolā. Tas ir kaķu zelts misiņš. Gadsimtam nav nozīmes. Tas ir pirmā iemīlēšanās nešpatnība, pirmās palaidnības draudzība. Tas ir bijis 20. Gadsimta sākumā un tagad. Nu nav bišķi romantiskāk. Tīrāks, protams, jā, nebija ne telefona, ne televizora, ne internetā. Bija lielāka nozīme vārdam, mājās iešana, sarunas. Tikai tās sajūtas ir, bet nav nekādas netīrības domās. Ne domās, ne vārdos. Ne vārdos, tur tas ir tikai no tā, ko pēc tā, ko runā, var nojaust. Un ja nu kāds nāk un redz, ka mēs te... Kas tas būs? Tu nobīsies. Kolorītojos izrādes tēlos ir dažādi ļaudis, kā izkāpši no darba simtgadīgās vēstures. Dungo asprātīgas komponista Jura Vaivoda atrastās melodijas. Kārtības un goda aizstāvis ir skolotājs Laurī. Labi, apstāstiet abi divi! Vecmama bija skolotāja. Un tēva brāļa sieva skolotāja un māsītes skolotāja. Un to var redzēt, viņš ir brīnišķīgs skolotājs. Tā kā loma pirmā tāda apzināta, tā laikam būs pirmā. Aizvei, pamācies kaktā. Latvijā pirmo reizi romāna Pavasaris dramatizējumu iestudēja igauņu režisors Miks Mikivers 1980. Gadā leģendārajā jaunatnes teātrī. Tagad Dēls teātrī iestudēja igauņu režijas klasiķis Prīts Pēdējas. Pirmizrāde 12. Janvārī. Ilze Strenga, Aivars Edmanis, Latvijas televīzija.